Tā. Sāksim ar pašu sažģitāko. Man šis šķībais stūrs, redziet, ir jānumēr un jānosaģi. Sāksim šķībais stūrs. Tā. Šķībais stūrs. Tā. Filmējās. Labi ir. Ķipas statīvs nulis ir. Sākšu šķībais stūri. Bišķi palikt. Kaut ko palik bišķi saniem un man vienkārši atsaidzās. Tā, papīrs es tā. Tā, drudzuris papīrs divas, protams. Tā, pirms vienu šādi. Šādi. Tā. Tā. Ķipa tā. Provizoriski. Tā, provizoriski. Provizoriski. Izpiešam. Pilīmējam. Tas šis skorš var labi papīlīmē. Ipa pilnes skorš labi līmējās. O, tā pārbaudījām tāpēc ir tas pats ir. Nu, gandrīz. Nu, varbūt ir gandrīz. Tā, es iziešu augšā. Es augšā, es augšā vēl ir. Jā, tad augšā vēl ir. Tā. Augšā ir cits lēns. Jau mums ir cits lēns. Augšā pilnīgi cits lēns. Ok, netiekas augšā, man ir cits lēns. Tā. Es noņem vai jā. Šeit ir, šeit ir, sāksim, kur mēs darām? Gudri, tas ir stūrītis, tur bija kopā, un mūsu teņas ir gatavs. Ejam zāļā, ejam, ir teņas gatavs, ejam zāļā, ejam, kur mēs ir. Zāmatis ir, kaut kur ejam, tā, šitie lēņķis ir savādāk, jo lēņķi ar pašu šķību, ar kas jāsādāk, tie ir savādāk, tā, mūkšu test, tad vidu, tā, nu mēram, to lēņķi. Lēņķis, pīlīsim klāt, tieši uz pusi šķināt, prieti. Vecī, jā, šitās grūti, šitā ir būs grūti, tā būs grūti, tā nav labi. Nu, nu, mēs varam pīlīt šitos daļīs, te pie pašas malas, pīlīsim te pie pašas malas, lai es esmu gudrs. Pilēkums. Šito lēņķi te tā klāt. Pēc šitā. Kas mums te ir ar? Un apmēram. Ok. Un tad mums te jāpizē. Jāpizē. Ā, nē, blīt, tieši lai. Nē, tā vietā. Piefiksēju. Tā. Nozīmē, ka tā, tā, un, protams, ka viņš tad ir augstāk jāpacer. Man būs spugāts. Un tad mēs par augstu te, esam vienulēji vienkārši augstu, lai man pārāk nesagriežas iz pasākums. Ok, super, tā, nākam, turos tā, paņemam divas reiķinas, nu testam, šito garo, divas garos, divas garos paņemsim tā, tā, un vajag uz tā zāģēt uz iekšpus, tā, tā,
Tā grīzums tāds ideāls, ideāls grīzums. Nu, te tāds pašs vajadzēja grupaņu. A, man tur traukas, lai neizsakotas, kad es neviešu numeri tie pat pareizi otrā pusē. Tad mēs šito nogriezīsim tā patās, tā. Tas ir, tad būs šitā, šitā. Ok. Mēs nu zaģējam, tagad divas parauziņas, pasismies, vai mums kaut kas sanāk arī. Bišķi tā izrāvās, tomēr tas stūrītis ir bišķi, tad vajadzēja bišķi atālu, labi, bet pamierīgi pusi klēja. Skatāmies, kas mums ir. Tā, tā, tā. Nu, blien, ideāli vienkārši. Nu, ideāli. Labāk neko neizdarīs. Nu, tā. Tāpēc man izrāvās te, ka tur tas kociņš. Ideāli. Super. Te bišķi šiliecās. Labi ir. Super. Super. Tīstā, ja būtu bišķi garāk paņēmis, tad viņš te derētu. Redziet, tā. Bet tā kā man viņš nolūza. Nu, tur nurauta, es nevaru nos... Būtu sanāca, ka šeit es nebūtu nurauta. Šai pusē, šai pusē. Tas pats pasaukums ejam šai pusē, skatāmies. Tā. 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 Te būs apakšā jāpagriež rēciņ, bet arī ir, nu... Tāpēc bišķi tik, apakšā būs jāpagriež bišķi treiciņi, nu apakšā tur, lai tu taisnāk iet klāt. Arī es nesnībā ļoti labi. Viss. Es domāju, ka tas ir ļoti labi. Var griezt, kad, nu, protams, var tik griezt tādas gatavs taisīt. Es domāju, ka būs baigi labi.